acted like a Christian. Arī darbojos kā kristieti. On Sunday. Svētdienās. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Pirmdien, otrdien, I did trešdien, not act like a Christian. Piekdien, es nebiju kristieti. I was the furthest thing from a Christian. Es biju far away from being a Christian. Biju tālu prom no kristietības. Because I was lost. Jo īstenībā es biju pazudusi. I did not know Jesus Christ as my savior. Es nezināju Jēzu kā savu personīgo glābēju. I knew about him. Es zināju, ka viņš ir tāds un kaut visu, ko stāstu par viņu. I had a lot of head knowledge about him. Man bija ļoti daudz gudrības galvā par viņu. I could tell you all the stories and sing all the songs. Es varēju pastāstīt visu stāstu no Bībeles, dziedāt visu dziesumus. Bet nekas nebija šeit sirdī. And so after my divorce, I remarried pretty quickly and un tad es izšķīros un diezgan ātri apprecējos no jauna. When I was 32, we moved from my hometown, a little small town on the Texas coast, to Houston. Un 32 gadu vecumā, tad es no savas mājas pārcēlos uz citu māju un uz mazu pilsētiņu, Teksasā, Houstonā. And that was such a God move the way it happened. Un tas bija Dieva pirksts, ka tā notika. Because my husband had gotten a degree in civil engineering. Manam vīram ir izglītība, augstākā izglītība civilajā inženierijā. And I had two children. Un man bija divi bērni. And we were living pretty comfortable. Un mēs dzīvojām diezgan normāli. And we were going to the church that I was raised in. Un es gāju to draudz, kur es tiku uzaudzināta. And one day my husband came home and he said, "Mary." Un vienu dienu vīrs atnāca mājā, teica, "Mary." This job's not taking me anywhere. Tas darbs man vairs neļauj izaugt. The only person above me is the owner of the company. Vienīgais, kas ir vēl virs manis, ir kompānijas īpašnieks. And I don't see that I have much future here. Un es redzu, ka tur man nav nākotnes. And so I said, "Well, let's move to Houston." Tad pārvāksimies uz Houston. There's lots of opportunities there. Tev tur daudz iespēju varētu būt. So he called his brother and his brother said, "Yeah, I can get you a job with a company I know." Un viņš pazinīja brāli, man brālis teica, "Jā, es tev varētu dabūt vienā pazīstamā kompānijā darbu." And it's a big company. Un tā ir liela kompānija. So within 2 weeks we moved to Houston. Un pagāja 2 nedēļas no mūsu lēmuma un mēs pārcēlāmies uz Houston. And we moved into what we call a subdivision. It's like a little area that has houses and lots of subdivisions all over Houston that have houses. Mēs pārcēlāmies uz tādu piepilsētu pie Houstonas. We don't usually say where do you live, we say what subdivision do you live in. Mēs nesakām, kur tu dzīvo, bet kurā rajonā. Nu, tā kā Rīgā, kurā rajonā tu dzīvo. And my son was, let's see, 6, 8, 12. Manam dēlam bija. My son was 10 years old. Manam dēlam bija 10 gadi. And he brought home a little friend of his. Un viņš atved mājās mazu draugu. And he said, "Mom, this is Noel Campbell." Noel Campbell? Noel Campbell. Girlfriend, yes. A boyfriend. Viņš teica, tā ir Noel Campbell, tas draugs, jā. And so they got to be friends and viņi then bija draugi. One day I got a knock on the door and I opened the door and it was Mrs. Campbell. Mrs. Campbell. Un tas draugs, viņi draudzējās kopā un tad vienu dienu uzklāvēja pie durvīm un tur Mrs. Campbell stāv. And so I invited her to come in and we had some tea. Un es viņus ieaicināju, mēs dzērām tēju. And we got to be very close friends. Un mēs kļuvām par ļoti labām draudzenēm. And there was something different about her. Un viņā bija kaut kas atšķirīgs. She had joy in her heart. Viņai bija prieks, kas nāca no sirds. She had peace on her. Viņā bija miers. Her life wasn't perfect. Viņai dzīve, protams, nebija ideāla. But the difference was she walked with Jesus. Bet atšķirība bija tāda, ka viņa staigāja kopā ar Jēzu. And she introduced me to this man Jesus. Un viņa man iepazīstināja ar šo cilvēku, kur sauc Jēzus. And he became a person to me, not just someone in the Bible. Un viņš kļuva priekš manis par personu, nevis par kaut kādu tēlu no Bībeles. And one day I'm cooking and the children are at school. Un es gatavoju ēst vienu dienu bērniem. And I had the TV on. Un man bija ieslēgts televizors. And there was a man on TV, he was on the news. I don't know for this day, it was just for me. Un viņš tajā dienā bija ziņās, un es zinu, ka tas bija priekš manis. His name was Hal Lindsey, and he had written a book called
The late great planet Earth. Hal Lindsey was the author. Hal Lindsey bija tas autors. And he wrote a book called Viņš rakstījis, Late Great Planet Earth. Lielie vēlie plānotāji. Now, I didn't know anything about him. I didn't know anything about the book. Es nezināju neko par viņu līdz šim un neko par šo grāmatu. But somehow or another I found myself from the kitchen in front of the glass door we call patio doors. Mm-hmm. Un kaut kā es nonācu no virtuves pie durvīm, stikla durvīm. And I'm on my knees and I'm weeping. Un es biju uz ceļiem un es raudāju. And God is speaking to me. Un Dievs ar šo cilvēku runāja uz mani. I heard it in my heart. Es to dzirdēju savā sirdī. He said, Mary, do you love me? Es teicu, Mary, vai tu mīli mani? And I said, yes, God. Es teicu, jā, Dievs. He said, will you follow me? Vai tu sekosi man? And I said, yes, God. Es teicu, jā, kungs. And he said, will you worship me? Vai tu pielūksi mani? And I said, I don't know how to worship you. Es teicu, es nezinu, kā pielūkt tevi. He said, you do worship me. Es teicu, tu pielūksi mani. When you look at the moon and you say, how beautiful it is. Un kad tu pasties uz mēnesi, tu saki, cik tas ir skaists. When you plant flowers and you water them and you say, how lovely the flowers are and you take them to your sick neighbor. Un kad tu paņem iestādi puķis, tu viņus aplē, viņus izaug skaistas un tu viņus nesi savam kaimiņam, tu saki, cik skaistas puķis. When you iron your husband's shirts. Kad tu gludini vīra kreklus. When you bathe your children. Kad tu liec gulēt savus bērnus. You're worshiping me. Tu pielūdz mani. But I want more worship. I want Bet worship es gribu vairāk. From your heart. Es gribu Just vairāk pielūksums. Es gribu no sirds, es gribu tikai priekš sevis. And that changed my life. Un tas izmainīja manu dzīvi. And from that moment on, I accepted eternal salvation. No tā mirkļa es saņēmu mūžīgo glābšanu. And I wasn't just looking like a Christian after that, I was a Christian. Es vairs pēc tam neizskatījos tik pēc kristietis, bet es biju kristieti. And everything changed in my life. Un viss manā dzīvē izmainījās. And from then on my life was so easy. Un no tās dienas man dzīve šķiet viegla. That's such a lie. Lai, no tās dienas man dzīve nekļūt tik viegla, tas tie ir meli. Just because you accept Christ doesn't mean your life's going to get easy. Tas, ka tu pieņem Jēzu, nenozīmē, ka dzīve paliek viegla. But you have a helper that will help you. Bet tev tagad ir palīgs, kas tev palīdz. He will give you peace when your heart is broken. Viņš dos tev mieru, kad tavs sirds būs salūzus. Piedos tavus grēkus. He will lead you down paths of righteousness. Viņš piedos tev un vadīs tev pa taisnības ceļu. He will quiet your soul by still waters. Viņš nomierinās tavu dvēseli pie mierīgiem avotiem. He will be to you that no one else can be. Viņš būs tas priekš tevs, kas nevar būt neviens cits. Because he's the lover of your soul. Jo viņš ir tavs dvēseles mīļākais. You all of us were born with a hole in our heart. Jo zinu, ka mēs visi piedzimstam ar caurumu sirdī vai tukšumu sirdī. And it can only be filled up with the person of Jesus Christ. Un šis tukšums var būt aizpildīts vienīgi ar Jēzu Kristu. You can work very hard and have all the money you want and tu have life. Tu var ļoti daudz strādāt. Tev var būt skaista sieva, skaistas lietas. But you won't know peace unless you know Jesus. Bet tu nekad neiegūs mieru, ja tu neiepazīsi Jēzu. And so that's my story. I'm sticking to it. Tāds ir mans stāsts. And I'm so thankful that I was able to share it with you. Un es esmu pateicīga, ka es varu ar jums dalīties. And if you have been going to church and just looking like a Christian but not really being a Christian, bet ja I want you to come and talk to me. Ja tu arī esi tāds pat kā es kādreiz biju, ja tu izskaties tikai pēc kristietis, bet neesi, tad nāc pie manis un parunājies, es tevi gribu iepazīstināt ar to cilvēku, Jēzu, kurš mīl tavu dvēseli, kurš pasauli radījis. Viņš zina tevi, viņš mīl tevi, un viņš pieņem tevi tādu, kāds tu esi. You don't have to get perfect before you come to him. Tev nav jābūt pilnīgam, lai pieņemtu viņu. He wants you to come to him just the way you are. Viņš grib, lai tu nāc pie viņa tāds, kāds tu esi. Because he loves you before you knew him. Viņš mīlē tevi pirms tu viņu vispār iepazīni. He loves you when you were in your sin. Viņš mīl tevi, kad tu pat grēko. I look at 10 years of my life in the sinful way I lived and I realize God loved me then. Es dzīvoju 10 gadus, tad kā izliekoties kā kristiet un dzīvoju grēkā, bet Dievs man mīlē tad. Like he loves me now. Tik pat daudz, cik viņš mīl man tagad. He doesn't love me more now. Viņš tagad man nemīl vairāk. He couldn't love me anymore because he loved me as much as he could love me, which is
Viņš nevar man mīlēt vairāk, jo viņš mīl jau tā ar visu 100%, visu pilnību. And if you know someone in your neighborhood or at your workplace, ja tu pazīsti kādu sev kaimiņos vai darbvietā, that you feel like maybe you could become a ripple maker to them. Varbūt tu vari kļūt kādam šim cilvēkam par šo viļņošanās iesācēju. And you feel like the Holy Spirit is prompting you to speak to them. Un ja tu jūti, ka Svētais Gars tev tā kā pamudina iet pie viņu. Just go ahead and do it. Ej un dari. Thank goodness for this man that started the ripple that ended up into the tsunami. Paldies par to cilvēku, mazo cilvēku sludinātāju, kas ar savu darbību saviļņoja līdz pat Grehamam, Billyam Grehamam. We want to thank you all for inviting us and for asking us to come and speak to you. Paldies, ka jūs mūs uzaicinājāt un ļāvāt runāt ar jums. And so now Evelyn is going to come. Un tagad nāks Evelīna. And she's going to bring you a message. Un viņa jums nesīs vēsti. She's going to talk about viņa runās par your destiny in Christ. Tavu nākotni Kristu. So Evelyn, you come. Tavu likteni Kristu, tad lūdzu Evelīna. Good afternoon. Labdien. We bring you greetings once again from your fellow believers in Houston. Tad vēlreiz sūtam jums sveiciens no jūsu brāļiem māsām no Houstons. We've already mentioned. We've already mentioned Jeannie several times. Mēs jau vairākas reizes pieminējam Jeannie. But there's another friend who made a point to say be sure to tell them that I'm thinking about them, and that was Susie Seidel. Un bija vēl viens cilvēks, kas teica noteikti piemina, ka es arī par viņiem domāju un lūdzu, tā bija Susan. They couldn't all come, but they sent us. Tad viņi nevarēja visus atbraukt, bet viņi sūtīja mūs. We could not come without the love and the prayer and the financial support of our friends. Mēs nevarētu atbraukt, ja nebūtu mīlestība un lūkšanas un mantisks naudas atbalsts, finansiāls atbalsts no draugiem. Many whose names we never mention, but they are supporters. Daudz, kas mūs atbalsta, mēs viņu vārdus neesam pat pieminējuši. And today I want to talk about encouraging you toward your identity in Christ. Šodien gribu runāt, lai iedrošinātu jūs atrast savu identitāti Kristu. Your identity is who God says you are. Identitāte tādā nozīmē, ka lai tu zinātu, ko Dievs saka, kas tu esi. And one of the best ways I have found in my life to find that identity is to discover the scriptural promises and the prophecies that the Lord has given to me. Un priekš manis atrast identitāti Kristu ir tas, ka saņemt pravietojumus vai tos apsolījumus, ko Dievs runā uz tevi, par tevi tieši konkrēti. So I'm going to encourage you, as I did yesterday, to find those promises and record them and go over them. Un es gribu iedrošināt jūs atrast šos vārdus, Dieva vārdu, kas tieši attiecas uz tevi, un tos pierakstīt un atkārtot priekš sevis. The ones that you want the Lord to build into your life so you can fulfill his purpose in your life. Tās ir tās lietas, kas tev ir vajadzīgas kā pamats, lai Dievs varētu tev izmantot tam plānam, kam tu esi paredzēts. He has plans and purposes for you in his kingdom. Viņa valstībā ir īpašs plāns un nodoms priekš tevis. You remember Dean talked yesterday about Philippians 1:6. Dēns vakar runāja, rakstiet no Filipiešiem 1:6. He who began a good work in you will complete it to the day of completion in Christ Jesus. Tas, kas sāc labo darbu jūsos, to pabeigs līdz galam, līdz Kristus atnākšanas dienai. That verse reminds us of three things. Tas atkal atgādina mums trīs lietas. God began the work. Kad Dievs ir sācis darbu. God continues the work. Dievs turpina darbu. And he completes the work. Un viņš pabeidz darbu. Do you notice where the emphasis is in that verse? Jūs saprotat, kur ir uzsvars šai pantā? God. Dievs. God. Dievs. God. Un Dievs. It's not about you.
Nav runa par tevi. It's not about me. Un nav par mani. It's about him. Bet viņš. It's his work. Viņa darbs. It's his plan. Viņa plāns. And it's his purposes. Un viņa nodoms. And it's his kingdom. Un viņa valstība. Not ours. Ne mūsu. The emphasis is his. Uzsvars ir viņš. Now we've talked this weekend about a young girl who lived in the 5th century BC. Un tad mēs runājam par meiteni, kur dzīvoja 5. Gadsimtā pirms Kristus. Her name was Hadassah. Viņas vārds bija Hadassah. And she grew from obscurity where nobody knew her. Viņa auga tādā vietā, kur neviens par viņas neko nezināja. To become queen. Un viņas nodoms bija kļūt par ķēniņienu. And in that position the Lord used her to save a nation. Un šajā pozīcijā, kur viņa atradās kā ķēniņiena, Dievs izmantoja, lai glābtu tautu. Her cousin told her that God had prepared her for such a time as this. Viņas brālēns viņai teica, ka viņa ir sagatavota tieši šim laikam. Which is where we got the name for this conference. Un no turienes mēs arī paņēmām nosaukumu šī konference. But we've been trying to tell you this weekend that God wants to use you right now, right here. Un mēs cenšamies šajā nedēļā jums pateikt, ka Dievs grib izmantot tevi tieši šobrīd un tieši šeit. He is preparing you for such a time as this. Viņš sagatavo tevi priekš šī laika. And when you look back over your life, you'll be able to see God began his work. Un ja tu paskatīsies atpakaļ uz savu dzīvi, tu redzēsi, ka Dievs ir sācis savu darbu. He's continuing his work. Viņš turpina savu darbu. And when you look forward, you know that he's going to complete what he started. Un kad tu skatīsies uz priekšu, tu redzēsi, ka viņš pabeigs savu darbu. We want you to serve God's kingdom agenda in your life. Mēs gribam, lai jūs ietu pēc Dieva kalendāru un plānotāju savā dzīvē. One of my favorite Christian teachers is Graham Cook. Mans viens no mīļākajiem kristīgajiem mācītājiem ir Grahams Cooks. And he says that you should make every decision in your life right now based on who you want to become in Christ. Viņš saka, ka tev ir jāpieņem jebkurš lēmums tagad, skatoties pēc tā, ko Dievs vēlas, lai tu būtu. Don't make your decisions and your behavior on who you have always been. Tu nedrīksti veikt savus plānus un nākotnes plānojumu pēc tā, kas tu esi bijis pagātnē. God is doing a work in you. Dievs dara darbu tevī. God loves you like you are. Dievs mīl tevi tāds, kāds tu esi. But he won't leave you that way. Bet viņš tev neatstās tādu. He loves me like I am. Viņš mīl mani tādu, kāda es esmu. He's not going to leave me this way. Bet viņš man neatstās tādu. Thank God. Un paldies Dievam. Everybody says, oh, I'm so glad. Viņš saka, oh, slav Dievam. She'll be better tomorrow than she is today. Rītā viņa būs labāka kā šodien. Is it Kim Clement that says, I saw you in the future and you look much better than you look right now? I think that's Kim Clement. Kim Clement? It's not in the book. No, uh-huh. I just haven't. Viņš saka, skatīsies nākotnē un tu redzēsi, ka tu izties labāk, kā tu izties pagātnē. We have a partnership with God. Mums ir partneri attiecības ar Dievu. We have to cooperate with him in his plan. Mums ir jāseko viņam viņa plānā. Just as Pastor Inesa said this morning, you can refuse to take the seeds into your life. Tā kā mācītā Inesa jau šodien teica, ka tu vari atteikties pieņemt šo sēklu savā dzīvē. You can refuse to let the soil of your heart be a good place for Tu vari atteikties, ka tavs sirds ir laba augsne priekš Dieva sēklas. So even though the work is God's, we have a part. Bet darbs ir Dieva, bet mums ir tikai daļa pie šī darba. One of the promises that he gave, that the Lord gave, not just to me, but actually it's there. In fact, when you read the word, you know, these promises are yours, even though your name may not be in that verse. Yeah, do you know that? These promises are yours, even though your name may not be in that verse. Pravietojumi ir jūs, pat ja tajā nav jūsu vārdu rakstīt. That's the reason he wrote them. He wants us to claim them Dievs for our promises. Grib, lai mēs stāvam, lai mēs pasludinam šos apsolījumus. One of the most amazing to me, you probably already know, is Jeremiah 29:11-14. Un iespējams, ka jūs šo rakstvietu zināt, bet priekš manis tā ir ļoti brīnišķīga rakstvieta, Jeremija 29. This is what God said to his people when they were in exile, they were not in Israel, they had been exiled away because they were not obedient. Tie ir vārdi, ko Dievs saka viņiem, kad viņi bija izsūtījumā trimdā, viņi nebija savā zemē.
Jeremiah. Yeah, Jeremiah. Because I'm going to go back over it anyway. Mm-hmm. And chapter 29. And this is a promise that God gave to his people when they were in exile, that it was a promise of restoration. Tad tas ir apsolījums, ka viņi tiks atjaunoti. 11. pants. Jo es zinu, kādas man domas par jums, saka tas kungs, miera un glābšanas domas, un ne ļaunuma un ciešana domas, ka es jums beigās došu to, ko jūs cerat. 14. Yes. Kad jūs mani tad piesauksiet, es jums atbildēšu, un kad jūs nāksiet un mani pielūksiet, es jūs paklausīšu. Kad jūs mani meklēsiet, jūs mani atradīsiet, ja jūs no visas sirds mani meklēsiet. Es būšu atrodams, tā saka tas kungs, un es jūs salasīšu kopā no visām tautām, no visām tām vietām, uz kurien es jūs izraidīju, saka tas kungs, un atvedīšu jūs atpakaļ tenī vietā, no kurienes es jūs liku aizvest. Now the Lord had sent his people into exile as a form of discipline. Izsūtīšana trimdā bija kā audzināšanas darbs. But this verse assures us that his goal was to restore the intimacy between them. Bet viņš parāda, ka viņa mērķis šim izsūtījumam bija, lai atkal atjaunotos attiecības ar Dievu. He tells us that if we seek him with our whole heart, viņš saka, ja mēs meklēsim ar visu sirdi, mēs atradīsim viņu. He plans to prosper us, not to harm us. Viņš saka, tas ir uz labu, nevis uz ļaunu. And to give us a hope and a future. Lai dotu mums cerību un nākotni. Biblical hope is a desire based on God's promises. Bibliskā cerība ir tas, ka tu balsti savu cerību uz Dieva apsolījumiem. It's not simply, oh, I think that's a good thing. Tas nav tikai, oh, kaut kas labs notiks. We place our faith and our trust in God's goodness. Mēs savu uzticību un cerību liekam uz Dieva labestību. And in his faithfulness to say what he will do. Un uz viņa uzticību, ka viņš darīs to, ko ir teicis. We rely on his faithfulness to do what he said. Mēs paļausimies uz viņa uzticību, ka viņš darīs to, ko viņš ir teicis. Again, it's a God focus. Un atkal ir viss fokus un centrs ir Dievs. Another favorite teacher of mine is Bill Johnson. Vēl man patīk Bills Johnsons. And he has said, any area of our life that does not have hope is under the influence of a lie. Viņš saka, ka jebkura dzīves sfēra, kurā mums nav cerības, tajā var ienākt meli. And he's speaking specifically about promises from God. Un viņš runā atkal, ka ir vajadzīgi šie Dieva apsolījumi. He also said, I honestly live from day to day on the promises that God has given me. Un viņš godīgi saka, es dienu no dienas dzīvoju, balstoties uz tiem apsolījumiem, ko Dievs man ir devis. Whenever the Lord gives you a promise, it's because he went into your future and saw what you were going to be like and came back and gave you the information and the word that you needed now to become what he sees in the future. Viņš saka, ka Dievs dod apsolījumu tā, ka viņš ierauga tevi, kāds tu iztīsies nākotnē, tad viņš atgriežas atpakaļ, viņš uzraksta šo vārdu priekš tevis, lai tu varētu ieraudzīt sevi pēc tam, kāds tu izskatīsies. So these words and these promises and these scriptures are what we need, they're the fuel we need to get us where God wants us to go. Šie apsolījumi ir kā degviela, kas mums vajadzīga, lai mēs nokļūtu līdz tam apsolījumam, kad viņš tiks piepildīts. So one of the first steps is figure out, determine the promises that God has given you. Tad pirmais solis, kas tev ir vajadzīgs, tev ir jāatrod un priekš sevis šie konkrēti apsolījumi. Ask the Lord to reveal to you, Lord, Lūdzu what are your promises for me? Atklāj, Dievs atklāj, kādi pravietojumi tev ir priekš manis. Scripture teaches us he knows us by name, he calls us by name. Rakstos ir teicis, ka viņš zina mūs, viņš sauc mūs vārdos. And he gives us promises by name, is my belief. Un viņš dod mums mūsu katru vārdam apsolījums. Another thing, once we discover these promises, is to get other people to pray for us and with us. Un tad, kad mēs atrodam šos apsolījumus, nākamais solis mums ir vajadzīgi cilvēki, kas lūgtu par mums un kopā ar mums. That's what we're here for. The New Testament says, do not
forget to assemble yourselves together so you can encourage one another as the day of the Lord approaches. Dieva vārdā ir teikts, neaizmirstiet savu sapulcēšanās vietas, jo Dievs grib, lai mēs viens otru iedrošinātu un stiprinātu. And let me give you a little warning here. Un tāds neliels brīdinājums man ir šeit. Some of these promises that the Lord gives you, you're going to go, oh my goodness, I could never be that, do that. Tad, kad tu saņem šos apsolījumus, tev liekas, ak, manas Dievs, es nespēju to piepildīt, tas nav iespējams, ka tas ir domāts man. Don't let Satan feed you that lie. Bet neļau Sātanam sev barot ar šādiem meliem. That's a lie from hell that's trying to keep you from becoming what God wants. Tas ir tie tieši meli, kas nāk no Elles, un viņi grib tevi atturēt no šī apsolījuma, ko tu vari sasniegt. That's actually an accusation. Un patiesībā tā ir tāda apsūdzība. That lie is saying, God's not going to do what he said he's going to do. Un viņš šie meli saka, Dievs nedarīs to, ko viņš saka, ka viņš darīs. You can't become who God says you are. Tu nevari kļūt par to, ko Dievs saka, kas tu esi. That's accusing God of being a liar. Tas apsūdz Dievu, sakot, ka Dievs ir melis. Who's the father of lies? Kas ir meli tēvs? Who is the accuser? Kas ir brāļa apsūdzētājs? It's Satan. Satans. Our enemy. Mūsu ienaidnieks. He is not our friend. Viņš nav mums draugs. Remember that these promises are how God sees us. Tie pravietojumi ir tas, kā Dievs mūs visus redz. We're not to look with our natural eyes. Mēs nevaram to saskatīt ar dabīgajām acīm, ar miesīgajām acīm. But we are to encourage each other with what we see God saying. Mums ir jāiedrošina viens otrs ar to, vienam otrs ar to, kā Dievs mūs redz. A third thing you can do. Trešā lieta, ko tu vari darīt. To keep a record of these promises. Tev vajag pierakstīt šos apsolījumus. I not only have some journals at home. Man mājās ne tikai tādi žurnāli un bloknoti. But I actually write them down in the edge of my Bible. Es pat stūrītī Bībelē pierakstu. When I look in here, there are places where someone from here read a promise to me and said, I think this is for you, and I have their name and the date by that scripture. Un man pat ir kad pierakstīts klāt, kas to ir devis šo apsolījumu. Un viens no apsolījumiem pat ir šeit no Latvijas, kad man pateica, ka tas ir tev, es pierakstīju datumu un vārdu, kas to ir teicis. And it's very helpful to go back and look over my Bible and see, oh, so-and-so said this to me then. And it's encouraging when I get discouraged and when I get down. Un tad, kad es šķirstu Bībeles, ieraugu, oh, tas cilvēks, ka man teica šito vārdu, ka tas ir par mani. Un tas mani iedrošina. So however you keep your record, whether it's in your Bible or in a journal, jums kaut kā vajag pierakstīt šos pravietojumus un apsolījumus, vai nu Bībelē, vai nu kādā īpašā bloknotā žurnālā. Or both. Varbūt abās vietās, gan žurnālā, gan Bībelē. Use those things to encourage you. Yes, this is what God said. Un izmanto šīs lietas, lai pats sevi iedrošināt, jo Dievs to saka. And don't be surprised or discouraged if what you see or what you see in your life right now is a small thing. Un neesi tak nedroši, ka tu ieraugi, ka tas, kas notiek tavā dzīvē, ir pavisam mazas lietas. Jesus said, he who is faithful in little will be faithful in much. Dievs saka, kas ir uzticams mazās lietās, būs uzticams lielās. In Zechariah we're told, do not despise these small beginnings. Zaharijā 4:10 ir teikts, ka nenoniecini sīko iesākumu. For the Lord rejoices to see the work begin. Jo Dievs priecājas, ka darbs ir sācies. On the other hand, don't discount them just because they're too big. Un otrs puse, ka nebaidies, kad tās lietas ir pārāk lielas. Remember we said it's the Lord that does the work and we just cooperate with him. Jo, kā jau es teicu, atcerieties, ka Dievs dar darbu un mēs vienkārši tikai sadarbojamies ar viņu. And you remember the story of Gideon. Un atcerieties Gideona stāstu. When God came to him. Kad Dievs atnāca pie Gideona. And said, mighty man of valor. Saka, varenais karavīr. I think Gideon probably looked around and said, Gideons paskatījās apkārt, kurš tas ir? Kur te kāds tāds ir? He was hiding, wasn't he? Jo viņš slēpās, vai tā nebija? He was hiding in viņš the wine. Viņš slēpās. Yeah. Alās. And so he started telling God why he couldn't do that. I'm from the smallest tribe. Nē, es nevaru to izdarīt. I'm from the smallest family. Es no mazākās ģimenes, no mazākās cilts, un viss iemesls sāk uzskaitīt.
And you know God did not argue with him. Un ziniet, Dievs ar viņu nestrīdējās. He didn't say, "Oh no, that's not true." Viņš teica, "Nē, nē, nē, tā nav taisnība." Tā viņš neteica. He really was from the smallest tribe. Viņš patiešām bija no mazākās cilts. He really was from the weakest clan. Viņš bija arī no vājākās ģimenes. But I think God said, "Good, you're perfect." Bet Dievs teica, "Labi, tāpēc tu esi ideāls vienkārši." Because he can show himself strong. Jo viņš varēs sev parādīt, ka viņš ir stiprs, nevis mēs. And the Lord seems to really enjoy that. Un Dievam tiešām tas bija prieks un patika viņam tas, ka viņš tā teica. He likes doing more with less. Viņam patīk darīt lielas lietas ar mazām, sākot ar mazām lietām. He likes to show himself strong when we are weak. Viņam patīk parādīt sev, ka viņš ir stiprs, tad kad mēs esam vāji. Another thing we can do is to cherish these promises in our heart. Un vēl viena lieta, ko mēs darām, ka mums ir jālolo šie apsolījumi mūsu sirdīs. I got this clue also from Bill Johnson. Arī no Bill Johnsona es esmu paņēmis. I had noticed this verse before, but he put it down where it really made better sense. Es tur ieraugu lielu jēgu. And it's a verse that's sort of hidden in the Christmas story. Un ka šis pants ir paslēpts Ziemassvētku stāstā. You know the story? Jūs zināt Ziemassvētku stāstu? The angels came, the hosts of heaven. Atnāca eņģeļi no debesīm. The shepherds went and found the baby Jesus. Un tad tur gani atroda Jēzus zilītē. All of these big and exciting things were happening. Viss tāds brīnišķīgas un lielas lietas notiek. And they were very important things. Un tās tiešām bija svarīgas lietas. But after the angels left, bet kad eņģeļi aizgāja, and the shepherds left. Un gāni aizgāja. The scripture says. Raksts saka. We are in Luke. Lūkas. Yeah, 2:18-19. Lūkas 2:18-19. And all who heard the shepherd's story were amazed at what they said to them. Un visi, kas dzirdēja ganu stāstus, bija pārsteigti. And here's the secret. Un tālāk ir noslēpums. But Mary treasured all these things in her heart and pondered on them. Bet Mērija, Marija, viņa Mērija. English. Bet Marija šīs lietas paglabāja savā sirdī un pārdomāja. The people marveled. Cilvēki brīnījās. Mary treasured. Mērija paglabāja sirdī. She spent time thinking about them. Viņa pavadīja laiku pārdomājot to. And we talked yesterday about meditation. Mēs vakar runājām par meditāciju. You know, sometimes we need to just ask the Lord about a promise. Kādreiz mēs lūdzam Dievam pēc kāda apsolījuma. Lord, what do you mean by that? Ko tu ar to domā? Get a little holy imagination going. Un tad sākās tā izdoma. And ask him, what do you mean? What would you like to do? Ko tu ar to saki? Kas man ir jādara? I think that's what that scripture means that Mary did. Un to arī Marija izdarīja. So if you domāju, if you put all this together, you locate the promises that God's given you. Tad jūs sākat atrast tos pravietojumus un apsolījumus. You meditate on them. Jūs pārdomājat viņus. Let them become part of your life and your hope. Lai viņi kļūst par daļu no tavas dzīves un tavas cerības. Pray them back to the Lord. Lūdz par tiem. Declare them over your life. Pasludin par savu dzīvi. Ask the Lord to reveal to you how he's working this into your life. Lūdz Dievu, lai viņš atklāja, kā tie strādās tavā dzīvē. And then cooperate with him and be his partner. Un atkal esi kā līdzstrādnieks un strādā kopā ar viņu. Sometimes the steps that he gives us are very small. Dažreiz tie soļi, ko Dievs mums liek darīt, ir tādi mazi soļi. And I'm back to the thought of don't despise the day of small beginnings. Atkal atgriežamies pie domas, ka nenoniecin mazās lietas. Remember that we are working with the God of the universe as a partner. Mums ir jāsaprot, ka Dievs, ar kuru kopā mēs strādājam, ir visuma Dievs. Philippians 2:12-13 tell us, work out your salvation with fear and trembling, for it's God who works in you. Well, you can read that. Filipiešiem 2:12-13 ir rūpēties par savu glābšanu ar bailēm un trīcēšanu,
Jo tas ir Dievs, kas jūsos rada vēlēšanos un padarīšanu pēc sava labā nodoma. And you might say, well, is it God or is it me? Mēs var teikt, tas ir Dievs vai tās esmu es, kas to dara? And my answer to that would be yes. Un mana atbilde uz to būtu jā. It's not God or me. Tas nav ne Dievs, ne es. It's not God or you. Tas nav Dievs vai tu. It's us together. Bet tie ir mēs kopā. It's a partnership. Tā ir partneru attiecības. Pay attention to dreams and visions that you have. Pievērs uzmanību sapņiem un redzējumiem, kas tev ir. Sometimes they are literal dreams. Dažreiz tie ir parasti sapņi. Been a couple of times in my life that the Lord has given me just, I call it a dream scene. Dažreiz Dievs iedod tādus nelielus sapņus, ko es redzu, ko es nosaucu par sapņiem redzējumiem. I don't see videos. Tas nenozīmē, ka man rādās video. I just get like a little snapshot. Tas ir tikai tāds, ka tu esi iemīdis un tu ieraugi kaut ko. But you can tell when they're important because of the impact it has on your heart. Bet viņi var būt svarīgi un ietekmēt tavu sirdi. But you can go to the Lord and say, Lord, is that from you? Un tu vari jautāt Dievam, Dievs, šis sapnis ir no tevs? And you follow the same process as you do with scripture. Un atkal jūs varat sekot šim pašam procesam, kas bija jau par rakstvietām. Two important questions that you always are to ask. Viss svarīgāk jautājumi, kas tev ir jāpajautā. Lord, what does this mean? Kungs, ko tas nozīmē? And what would you have me to do? Un kas man ar to jādara? Same two questions they asked in the first part of Acts. Tāds paši jautājumi tika uzdot apustuļiem. When they saw the people speaking in tongues and heard the message of salvation. Kad visi redzēja, kad apustuļi runā valodās, svētā gara valodās, un viņi jautāja. They came and said to the apostles, what does this mean? Ko tas nozīmē? And what do you want me to, what do you would have us to do? Un kas mums jādara? Two good questions to remember. Divi labi jautājumi. Another small step we can take is to find other people who have similar desires and similar promises. Nākamais solis, ko mēs varam izdarīt, mēs varam atrast līdzīgus cilvēkus, kuriem ir tāda pat apsolījuma. And most likely you're going to find them right here in this fellowship. Un noteikti tālu nav jāmeklē, jūs noteikti atradīsiet šeit pat draudzē. But you need to meet together, you need to encourage one another, you need to mentor one another. Jums ir jāsatieks, jums ir jāmāc vienam otru, jums ir jālūdz kopā. And above all, avoid being judgmental. Un pārpa visu netiesā. We are not here to judge each other. Mēs neesam šeit, lai tiesātu viens otru. And I'll tell you another secret. Un vēl viens noslēpums, ko gribu pastāstīt. We're not here to judge ourselves. Un mēs pat neesam šeit, lai sevi tiesātu. For me, that's been a really big thing to learn. Piekš manis tā bija liela mācība. Because I am my own worst enemy sometimes. Jo dažreiz esmu sev pats lielākais ienaidnieks. And that's not good. Un tas nav labi. But it's why I need Christian friends. Tāpēc man vajadzīgi labi draugi. Because sometimes I'll say something to one of them. Jo kādreiz kaut ko saku kādam no saviem draugiem. And they'll look at me and go, that's not right. Un viņi skat, tiešām. So we need one another. Mums ir vajadzīgs, lai būtu blakus viens otram. Some friends prayed for me a few weeks ago. Dažas nedēļas atpakaļ draugi lūdza par mani. And one of them gave me another promise from Psalm 91. Un viens man iedeva atkal tādu apsolījumu no 101. Psalma. And then she personalized it. Un viņa tā kā personalizēja to priekš manis. And it's the last part of Psalm 91, but it comes out this way when she put my name in it. Un tur tāda pēdējā daļa no psalma, un viņa šajā psalmā ielika man vārdu. Because Evelyn has set her love upon me, therefore I will deliver her. 91. psalms tas ir. Tāpēc, ka Evelīna ir iemīlējusi mani, I will set her on high because she has known my name. Es atbrīvošu viņas, un tāpēc, ka viņa man ir likusi augstāk par visu, es saukšu viņu vārdā. She shall call upon me and I will answer her. Viņa sauks uz mani, un es viņai atbildēšu. I will be with her in trouble. Es būšu kopā ar viņas problēmās. And I will deliver her and honor her. Un es viņas atbrīvošu un došu viņai godu. Now you can be sure that's written down in my Bible. Tas ir rakstīts arī manā Bībelē, jūs varbūt pārliecināti. My name is right by those scriptures. Blakus rakstvietā ir viņas vārds. And the date that this un datums, kad viņa ir to man teikusi. But that's encouraging to me because tas man iedrošina, jo just like you, you get discouraged. Tāpat kā jūs, es šeit tad arī zaudēju drosmi.
Sometimes we don't ask other people to pray with us or for us because of fear. Un dažreiz mēs neprasam citiem, lai aizlūdz par mums vai lai lūdz kopā ar mums, tāpēc ka mēs baidamies. After all, we're going to God who knows everything. Un pēc tam mēs ejam pie Dieva, kurš zina visu. What if he reveals something to them? But it's a sin of mine. Jo mēs baidamies, tā ka, ja nu Dievs atklāja viņam manu grēku. You know where that voice is coming from? Jūs zināt, no kurienes tāda balss nāk? Actually, in honesty, I have never found that to be the case. Godīgi sakot, nekad tas nav bijis. The Lord has never uncovered a sin of mine. Nekad tas nav noticis ar mani. Dievs nekad nav atklājis manus grēkus kādam citam. And that principle is actually, it's not in the notes, is back in Genesis where they uncovered Noah's nakedness and God was upset with the sons because Pirmā Mozes grāmatā, kur Noā kailumu dēlu ieraudzīja. We are not here. Dievs to neatbalst. Yeah, we're not here to uncover one another's problems. Un mēs neesam šeit, lai mēs atklātu savus vainas viens otru priekšā. We're here to pray for one another. Mēs esam te, lai lūgt viens par otru. Paul said, if a man is overtaken in any trespass, you who are spiritual, restore him in a spirit of meekness, lest you get caught in the same trap. Un Pāvils saka, ja jūs noķert kādu viņu pārkāpumos, tad jūs garīgie palīdziet viņam atjaunoties garā ar savu lēnprātību un skatieties paši arī, ka nekrītat. And we would be wise to heed that advice. Un mums ir jāņem vērā šis padoms. And I'm going to remind you again, don't be discouraged by the small steps. Atkal gribu teikt, ja jums liek iet mazu solīšu, neesat nedroši. Graham Cook tells a story about the men who go up to Mount Everest. Grahams Cooks stāsta par cilvēku, kurš kāpa Everest kalnā. And he says, one of the things that those mountain climbers will tell you is that the higher you get in the heights, the smaller the steps you have to take. Un kalnos kāpējums noteikti varētu teikt, jo augstāk tu kāp kalnos, jo tev ir jāiet lēnāk. One climber said, you go from striding to shuffling. Viens no kāpējiem saka, ka tu eji no tādas zrāvšanās uz tā kā šļūkšanu, tā kā šļūts lēnām. So sometimes when we're taking small steps, it's because we've gotten higher in the spirit and we can only take small steps. Un mums ir jāiet dažreiz mazi soļi, tāpēc ka mēs esam augsti uzkāpuši ar garu, ar Dievu garu, un tas prasa lielāku piepūli. Do not let what you cannot do stop you from doing what you can do. Lai tas, ka tu nevari kaut ko izdarīt, neapstādina tev darīt to, ko tu vari izdarīt. Most of us have not been entrusted with great things. Mēs neesam varbūt piedzīvojuši tādas lielas varenas lietas. But to quote someone that you probably have heard before. Bet mēs varam atsaukt atmiņā kādu, par kuru mēs esam dzirdējuši. Not all of us can do great things, but we can do small things with great love. Un šis cilvēks ir teicis, ne visi mēs darīsim lielas lietas. Bet mēs varam darīt mazas lietas ar lielu mīlestību. That was Mother Teresa. Un to cilvēku, kas to ir teicis, tā ir Māte Terēze. One of my favorite secular parables is about a boy walking down a beach. Man ir viena tāda pasaulīga stāsts vai līdzība, kur stāsts par puisi, kurš bija pludmalē. Once upon a time there was an old man who used to go to the ocean to do his writing. Bija kāds dzīvoja vīrs, kurš vecs vīrs, kurš gāja parasti pastaigāties uz pludmali. He had a habit of walking on the beach every morning before he began his work. Viņam pirms darba bija tāds paradums iet pastaigāties pa pludmali katru rītu. Early one morning he was walking along the shore after a big storm had passed. Un vienu rītu viņš iet gar krastu un ir bijusi liela vētra. And he found the beach was covered with starfish. Un viss pludmali ir noklāta ar medūzām. As far as he could see in either direction. Visos virzienos, kur skaties, visur ir medūzas. And off in the distance he saw this little boy walking down the beach toward him. Un viņš skatās, ka nevis medūzas, bet šitās te jūras zvaigznes tur ir. Un viņš redz, tur viens puisītis staigā. And as the boy walked, every once in a while he'd stop and stoop down. Viņš skatās, tas puisis tā kā iet un atkal apstājās. And it looked like he was throwing something into the sea. Un izskatās, ka viņš tā kā pieliecās un kaut ko met jūrā.
And as the boy came closer, the man cried out, "Good morning. May I ask what you're doing?" Un kad tas puisis pienāca tuvāk, tad tas vecais cilvēks prasa, "Puisi, ko tu dari?" And the boy paused and he said, "I'm throwing starfish back into the sea." Un tas puisis teica, ka es metu šīs jūras zvaigznes atpakaļ jūrā. The tides wash them up on the beach and they're going to die if they don't get back in the water. Un jo viņas, ja viņas netiks ūdenī, viņas tūlīt nomirs. And when the sun gets high, they'll die. Un kad būs uzlikus jau saule, tad viņas viss būs beigts. And the old man said, "There must be thousands of starfish here." Un vecais vīrs saka, bet šeit ir tūkstošiem šo jūras zvaigžņu. I'm afraid you're not going to make much of a difference. Un tu neko daudz neizmainīs šajā situācijā. And the boy bent down. Un puika noliecās. And picked up another starfish. Pacēla vēl vienu jūras zvaigzni. And he threw it as far as he could into the ocean. Un iemet cik tālu vien varēja. And he looked back at the old man. Pastījās uz veco vīru. And he said, un teica, "It made a difference to that one." Bet es varēju izdarīt izmaiņas pie šīs zvaigznes dzīves. You can make a difference to that one. Tu var palīdzēt izmainīties šim. Don't despise the day of small beginnings. Tāpēc nekad nenicini mazu iesākumu. In whose life can you make a difference today? In whose life can you make? Kāda cilvēka dzīvē var izdarīt izmaiņas šodien? In what way can you increase the kingdom of God? Un kā tu vari izplatīt valstību? When you show a kindness to someone, tu vari parādīt laipnību kādam. You have just extended the kingdom of God. Tu palīdz Devas valstībai virzīties tālāk. When you show goodness to someone, tu izdari kaut ko labu. You've just extended the kingdom of God. Tu ļauj izplatīties valstībai. When you give forgiveness to someone, tu kādam piedod. You've extended the kingdom of God. Tu atkal palīdz izplatīties valstībai. Don't despise those little things. Nenoniciņ šīs mazās lietas. Sometimes it could be as simple as smiling at someone. Dažreiz varbūt tās lietas ir tik mazas, kā vienkārši tev jāpasmaida kādam. It's not the big things. Tās nav lielas lietas. It's the little ones that matter. Tas ir maziņas. Ask the Lord what he wants you to do and how he wants you to do it. Lūdz tam kungam, ko man darīt un kā tu gribi, lai es to daru. Wait for his answers. Wait for his answers. Gaidi viņa atbildes. God does not always speak initially, but he always speaks eventually. Dievs nevienmēr runā uzreiz, bet galu galā viņš tomēr runās. Several times in scripture we're told to wait patiently for the Lord. Wait patiently before him. Ir rakstvietas, kur saka, gaidi pacietīgi uz to kungu. Remember his timing is not our timing. Jo atcerieties, ka viņam ir cita laika skaitīšana nekā mums. We want to be able to just like wave a magic wand and see big things happen. Mēs gribam tā, lai uzreiz, tā kā maģija, viss notiek uzreiz, lielas lietas. But this is not magic. Bet tā nav nekāda maģija. This is the kingdom of God. Tā ir Dieva valstība. And sometimes he moves slower than you and I think he's supposed to. Un bieži vien mums ir jāgaida un tas rezultāts ir ne tāds kā mēs gaidām, bet tāds kā Kungs grib. The promises of God that are given to us and his prophecies spoken over us help us fulfill his plans and his purpose for our lives. Un apsolījumi, kas nāk no Dieva un pravietojumi, kas tiek runāts mūsu dzīvēm, palīdz piepildīt Dieva plānu un nodomu mūsu dzīvēs. Now I want to spend a couple of minutes going over some things of how God sees us. Es gribu pavadīt vēl pāris minūtes, lai mēs ieraudzītu, kā Dievs mūs redz. If you are a believer in Jesus Christ, ja tu esi ticīgais Jēzu Kristu, and you follow him, un tu seko viņam, these are some phrases that he had the apostles write that describe you and me. Te ir dažas frāzes, kas ir no Bībeles, kas apraksta tevi un mani. It's how he sees us. Tas nozīmē, ka Dievs mūs tādus redz. And it's how he's working in our lives. Un kā viņš strādā mūsu dzīvē. I'm going to ask you for this next few minutes, don't take notes. Dažas minūtes varbūt nepierakstiet. Because I'm going to go through these and fire them at you really quickly. Viņi runās ļoti ātri šīs lietas. I want you to just listen. Vienkārši klausies. You may even close your eyes. Pat var aizvērt acis. So you're not distracted by other things. Lai tev netraucē kaut kas cits. This is how God describes you. Un tās lietas, kā Dievs tevi apraksta. Lord, we ask you to clear our hearts and open our minds Kungs, for your word. Šķīst mūsu sirds, atīr mūsu sirds un mūsu prātus priekš savu vārdu. Help us to receive your truth of how you see
me. Palīdz mums pieņemt šo patiesību, kā tu mani redzi. In his word, the Lord says, you are. Viņa vārdā ir teikts, tu esi. Okay. Accepted in Christ. Pieņemts Kristu. Adopted into his family. Pieņemts viņa ģimenē. Alive in Christ. Dzīves Kristu. The anointed ones. Svaidītais. Beloved of God. Dieva mīlētais. Blameless in his sight. Bezvainīgs viņa acīs. Blessed with all spiritual blessings. Svētīts ar visām garīgām svētībām. The body of Christ. Kristus ķermenis. The bride of Christ. Kristus līgava. Brothers and sisters in the Lord. Māsas un brāļi kungā. Buried with him in baptism. Aprakts kristībās ar viņu. Called and chosen ones. Aicināts un izvēlēts. Children of God. Dieva bērns. Co-heirs with Christ. Mantinieks ar Kristu. Co-laborers with Christ. Strādnieks kopā ar Kristu. Complete in him. Pilnīgs viņā. Dead to sin. Miris grēkam. Dearly loved by God. Milzīgi mīlēts no Dieva. Delivered. Atbrīvots. Disciples of Christ. Māceklis Kristu. Dwelling place for the Spirit of God. Māja vieta Dieva garam. The elect of God. Dieva izvēlēts. Established in the faith. Nostabilizēts ticībā. Faithful ones. Uzticamais. Favored ones. Mīļais. Filled with all the fullness of God. Piepildīts ar visu Dieva pilnību. Filled with the fruit of righteousness. Pilns ar taisnības augļiem. Forgiven. Piedots. Fruitful in every good work. Auglīgs visiem labiem darbiem. Full of grace and truth because he lives in you. Pilns žēlastības un patiesības, tāpēc ka viņš dzīvo tevī. You are gifted. Tu esi talantīgs. You're the glorious ones. Ietērts slavā. You are God's delight. Dieva mīlulis. You're heirs of God. Dieva mantinieks. You're hidden with Christ in God. Paslēpts ar Kristu Dievā. You're holy and blameless before God. Svēts un bezvainīgs Dieva priekšā. You are his holy ones. Tu esi viņa svētais. You are his holy temple. Tu esi viņa svētais templis. You are honored by God. Dievs tevi godā. You are imitators of God. Tu attēlo Dievu. You are joyful and kind. Prieka pilns un laipns. You are kings and priests. Ķēniņš un priesteris. You are light in the Lord. Gaisma tai kungā. You are living stones. Dzīvie akmeņi. You are ministers of his grace. Tu kalpo viņa žēlastībai. More than conquerors. Vairāk kā uzvarētājs. You are a new creation in Christ. Jauns radījums Kristu. You are overcomers in him. Vairāk kā uzvarētājs viņā. You are partakers of the inheritance of the saints. Tev ir daļa pie svētā mantojuma. You're partakers of the promises of God. Tev pieder daļa pie viņa apsolījumiem. You are pleasing to the Lord. Tu esi patīkams kungam. You are the prayerful ones. Tu esi lūdzējs. You are precious in his sight. Tu esi dārgs viņa acīs. You are his purchased possession. Tu esi viņa nopirkts īpašums. You've been raised in Christ to newness of life. Tu esi atdzimis Kristu jaunai dzīvei. You have been reconciled to God. Tev ir atjaunots attiecības ar Dievu. You are redeemed. Tu esi atbrīvots. Restored. Atjaunots. Rich in Christ. Bagāts Kristu. Righteous through Christ. Taisns caur Kristu. You're the saints. Svētais. You're salt of the earth. Zemes sāls. You're saved. Glābts. You're sealed with the Holy Spirit. Apzīmogots ar Svēto Garu. You're seated with Christ in heavenly places. Tu sēdi ar Kristu debesīs. You are servants of the Most High God. Visaugstākā Dieva kalps. You are set free by the power of God. Atbrīvots Dieva spēkā. You're a spiritual habitation for his spirit. Garīgā mājvieta viņa garām. You are steadfast in your faith. Tu esi stiprs savā ticībā. You are strengthened with might through his spirit. Tu esi stiprināts svētajā garā. You are tender-hearted. Tava sirds ir maiga. You're the thankful ones. Tu esi pateicīgais. You're the truthful ones. Patiesais. You walk in wisdom. Tu staigā gudrībā. You are his workmanship created for good works. Tu esi viņa darbinieks radīts labiem darbiem. And you are totally worthy of Christ and his calling. Tu esi cienīgs, Kristus cienīgs un viņa aicinājuma cienīgs. Now, that doesn't make you want to shout. You weren't listening. Tad vai tas neliek tev iesaukties? Wow, amen. Jā, amen. Wow, amen. Amen. Yes. Amen. We say yes, Lord. Yes, jā, Lord. Jā, yes, kungs. Yes, jā, Lord. Jā, kungs. Yes.
We receive this. Mēs to pieņemam. Not because we see it with our eyes. Ne tāpēc, ka mēs ar acīm to redzam. God says it's true. Bet Dievs saka, tā ir patiesība. Let these words get into your heart. Lai šie vārdi nonāk tavā sirdī. Let God work them in the soil of your heart. Lai Dievs var strādāt pie tavas sirds augsnes. And let him work them out in your life. Un lai viņš var strādāt caur tavu dzīvi. He will do that. Un viņš to arī darīs. Because these are his promises. Ja tie ir viņa apsolījumi. This is his work. Tas ir viņa darbs. And he will complete it all the way to when Christ comes back. Līdz tai dienai, kad Kristus nāks atkal. Okay. First, 2 Peter 1, 3 and 4 tells us. Otrā Pētera 1, 3, 4 saka. You want to read that? 2 Peter 1, 3 and 4. Dievišķais spēks ir devis mums visas lietas. Nevainīgai dzīvai un dievbijībai, caur viņas pazīšanu, kurš mūs ir aicinājis slavā. Un tas ir daudz lielāks un dārgāks par tiem apsolījumiem, ka mēs varam ņemt dalību pie dievišķās dabas. This scripture tells us that God called us and through his divine power he has given us almost unbelievable promises. Un caur šo rakstiet mēs redzam, ka Dievs ir devis mums neticam lielus pravietojumus. And I just read a long list of them apsolījums. Un viņš tos piepildīs. Those are almost unbelievable. Tie ir gandrīz vai neticami. But he did it so we could fulfill our destiny. Bet viņš to ir devis, lai mēs varam piepildīt savu aicinājumu. And fulfill his purpose in his kingdom. Un viņa nodomu viņa valstībā. Based on the personal promises that the Lord has given me. Balstoties uz tiem pravietojumiem, ko Dievs ir devis man. I am asking him for at least 3 more decades of fruitful work. Un es viņam jautāju gandrīz 3 laika periodus. Kā strādāt auglīgi priekš viņa valstības. And when you look at that in the natural, un kad mēs skatāmies to dabīgām acīm, dabīgi, that would be impossible. Un šķiet, ka tas ir neiespējami. I will be 70 years old next month. Man būs 70. Man būs 70 nākamēnesi. And I want at least 3 more decades. Un es vēl neesmu paveikusi visu. 5 would be nice. Be nice. 5 būtu labi. Think bigger, not smaller. Nedrīkst domāt maz, jādomā lielām lietām. Think more, not less. Domā vairāk, nevis mazāk. But however long he gives me. Bet lai cik ilgi viņš man dotu laiku. I want to finish well. Es gribu labi pabeigt. If I don't live that long, ja es nedzīvošu tik ilgi, I still want to complete God's purpose. Es tik un tā gribu pabeigt Dieva darbu savā dzīvē. I still want to do in his kingdom what he wants me to do. Es gribu, lai izdarīt viņa valstībā to, ko viņš grib, lai es izdaru. My desire is probably the same as yours. Man vēlme ir tāda pat kā jūsējā. When I meet him face to face. Kad es satikšu viņu seju sejā. I want him to be able to look at me. Es gribu, lai viņš paskatās uz mani. And say well done, un good and faithful. Labi darīts, labais kalp. Isn't that what we want to hear? Vai tas nav tas, ko tu gribi dzirdēt? I want to take my cue from Abraham. Un es gribu paņemt tādu no Abrahāma. One of our fathers in the faith. Viņš ir mūsu tēvs ticībā. Romans 4 tells us. Romiešiem 4 saka. Abraham received a promise when he was old in years. Viņš Abrahams saņēma apsolījumu, kad viņš jau bija ļoti vecs. One that was physically impossible for him and Sarah to complete. Un īstenībā viņam un Sārai fiziski dabīgi nebija iespējams pabeigt to, ko Dievs gribēja. But this is the summary of that. Bet redz, ka te ir tas apkopojums 19. pantā. Viņš arī nezaudēja ticību, vērodams, ka viņa miesa jau pamirusi, viņam varēja būt jau 100 gadu. Un ka pamirs arī Sāras mātes klēpis. Dieva apsolījumu viņš uzņēma, neuzņēma ar šaubām un neusticību, bet Dievam godu dodams kļūst stiprs ticībā. Pilnīgi pārliecināts, ka Dievs to, ko viņš apsolījis, spēj arī darīt.
I am fully persuaded that what God has promised me, he is able to do. Un es esmu pārliecināta, ka Dievs, ko apsolījis man, ir spējīgs piepildīt. And I want to join him in fulfilling those promises. Un es gribu viņam pievienoties tai procesā, kā viņš piepild šos apsolījumus. And I'm here to tell you. Un es gribu tev teikt, that the promises he has given you, he can do. Apsolījumu, ko viņš ir devis tev, viņš to var izdarīt. He is faithful. Viņš ir uzticams. He will complete the work that he's begun. Viņš pabeigs darbu, ko viņš ir sācis. And to put my request in perspective, to put my request for 30 to 50 more years. Viņa saka, viņai, lai piepildītu tos apsolījumus, kas dot viņai, viņai vajadzētu kaut kāds 50 gadus pie viņas dzīves klāt. My life will not be over when this body is laid to rest. Man dzīve nebeigsies ar to, ka man ieguldīs kapā. The purposes of the Lord transcend our time on earth. Dievs grib izmantot šo laiku, kuru mēs dzīvojam uz zemes. I believe his plans and purposes for us extend through the millennium. Es ticu, ka viņa nodoma priekš mums tiec iet cauri tūkstošgadiem. Into the day that he establishes his kingdom on this earth. Līdz tai dienai, kad viņš nostiprinās savu valstību uz zemes. Maybe one seed I planted in one life. Varbūt, ka esmu iesādījusi tikai vienu sēklu vienā dzīvē. Will bear fruit. Bet tas nesīs augļus. After my physical death. Pēc tam, kad es būšu nomirusi. And carry on for years. Un varbūt turpināsies gadiem ilgi. I don't know that in the natural. Es to nezinu, kā tas būs. God sure is good at doing that kind of thing. Es nevaru to zināt, to tik Dievs zina. The ripple effect. Yes, kā tas, jā, kā tas viļņosies tālākais mans. We are on a journey that will culminate are being completed in Christ. Mēs esam ceļojumā, mums ir jābaud šis ceļojums kopā ar Kristu. He's promised a home with him forever. Jo mēs būsim mājās kopā ar viņu mūžīgi. And we're traveling towards the time when we receive that promise. Un mēs ejam pretī laikam, kur saņemam šos apsolījumus. And one time in the past when I was teaching a Sunday school class, the Lord told me, enjoy the journey. Un kad es biju svētdienas skolā, vēl maz, tad bija šī frāze, izbaud šo ceļojumu. And that's what he wants you and me to do. Un viņš grib, lai tas būtu gan tev, gan man. He wants us to enjoy the journey together with him. Mums ir jābaud šis ceļojums kopā ar viņu. And with each other. Un kopā ar citiem. And I'm going to pray and ask him to do just that. Un es lūkšu, lai viņš to dara. Father, we come to you in the precious name of Jesus. Ja, Tēvs, mēs nākam pie Tevis brīnišķīgā Jēzus vārdā. Asking you to stir our hearts with the promises and the prophecies that you have ordained for each life in this room. Es lūdzu, lai Tu atjauno un dod jaunu svaigumu tiem apsolījumiem, kas ir katru vienu cilvēku sirdī šeit. Open our spiritual eyes. Atver mūsu garīgās acis. To see ourselves as you see us. Lai mēs ieraudzītu sevi tā, kā tu mūs redzi. And our spiritual ears to hear what you're saying to us. Un atver mūsu garīgās ausis, lai mēs dzirdētu, ko tu saki mums. Grant us your anointing to grasp the destiny you have ordained for us. Un dod mums šo svaidījumu, lai varam satvert to nākotni ko, un likteni, ko tu mums esi devis. And the grace to fulfill it. Un dod savu žēlastību, ka mēs varam to piepildīt. We ask in the name of Jesus. To mēs lūdzam Jēzus vārdā. By the power of the Holy Spirit. Svētā gara spēkā. That you let your kingdom come. Un lai nāk tavu valstību. And your will be done. Un tavu gribu, lai piepildās. In each one of us. Katrā vienā no mums. Just as it is in heaven. Kā tas jau ir debesīs. Therefore we receive the blessing. Tāpēc mēs saņemam svētību. The Lord bless you and keep you. Tas Kungs lai tevi svētī un pasargā. The Lord make his face to shine upon you. Tas Kungs lai tā Kunga vaiks lai atmirds pār tevi. And be gracious unto you. Un lai viņš ir žēlīgs tev. The Lord lift his countenance upon you. Tas Kungs lai paceļ savus acis uz tevi. And give you peace. Un dod tev mieru. And for me, un priekš manis, may you reach the purpose for which you were created. Lai jūs sasniedzat to mērķi, kam esat radīti. May you have courage above your peers. Lai tev ir drosme starp saviem vienaudžiem. May you have more passion for the things of God than others think is necessary. Lai tev ir kaisle un vēlme meklēt Dieva lietas. May you dream more than others think is practical. Lai tu sapņotu vairāk par tām lietām, kas ir tikai praktiskas. And may you expect more than others think is possible. Lai tu gaidītu vairāk, kā citi domā, ka tas ir tikai iespējams. May you choose wisely without earthly bias.
lai tu gudri var izvēlēties svarīgākās lietas. You have people to influence that you have not yet met. Tev ir cilvēki, kurus tu ietekmēsi, kurus tu vēl nepazīsti. You have lives to change that are waiting for your arrival. Ir dzīves, kuras gaida izmaiņas un gaida tavu ierašanos. You are strategically placed where God takes you by his grand design. Tu esi strateģiski novietots tur, kur Dievs grib izpildīt savu dizainu. Just so you can become all he made you to be. Lai tu varētu būt tas, kam viņš tevi ir radījis. That place is the place you can best grow. Tā ir labākā vieta, kur tu vislabāk var augt. The place you can be the most fruitful. Vieta, kur tu var būt visauglīgākais. The place where the future is changed because of your presence. Vieta, kur mainās, nākotne mainās, tāpēc, ka tu tur esi. May you see vistas that others don't even know exist. Lai tu vari redzēt lietas, kuras citi pat netic, ka tas eksistē. May you see God in the petal of every flower. Lai tu vari ieraudzīt Dievu katrā ziedā. And in every blade of grass. Un jebkurā zāles stiebrā. For each of them is designed by his hand. Jo viņa rokas to visu ir veidojuši. May you bless your physical and spiritual children. Lai tu vari svētīt savus gan fiziskos, gan garīgos bērnus. And may they become giants in the faith. Lai viņi kļūst milži ticībā. Under the mighty hand of God. Dieva varenās rokas vadīt. You will not fail. Tu nezudīsi. You were made by God to be here. Tu esi Dieva veidots, lai būtu šeit. For such a time as this. Priekš šī laika. Amen. Amen. Thank you.
Ka mēs šeit slavējam to kungu un paskatām
Un tā lai Teksas zemē slavē to kungu, vai ne? Un mēs visi būsim kopā. Amen. Pārliecinoši amen ir? Amen. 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 Halleluja! Yes! Mēs dzīvojam šim laikam. Ja? Dabūt kāds var apsēsties. Vai nākt, man kāds var. Šis vārds priekš šī laika. This word for the time is such as this. Tu esi priekš šī laika. You are meant for this time. Un šis laiks ir priekš tevis. And this time is for you. Šis ir laiks priekš mums. This is our time. Padomā par tiem vārdiem. Think about these words. Tu esi radīts šim laikam. You are created for this time. Mēs sakam, mums ir grūti. We say we have tough times. Kur ir teikts, ka būs viegli? It is not said that it will be easy. Bet tā pašā laikā arī pēc tiem lieliem grūtumiem ir liels prieks. But at the same time, after these difficulties, you have great joy. Ja jūs būtu mums pašās beigās vakar redzējuši. If you had seen yesterday at the very, very end. Mums uznāca tāda jautrība šeit. We had such a joy here. Ka mēs ir tāds bariņš vienkārši nevarējām beigt smieties. Likās, ka mums kāds kutina. It was so funny and joyful that we could not stop laughing. Bet tas viss ir pēc grūta, sastrādāta, ļoti piepildīta laika ar darbu, ar grūtumiem. And this is all after this time when you have gone through difficulties, through some job and such things. Tu un es, mēs esam vajadzīgi saviem tuvākiem, kas apkārt mums ir. Mēs esam vajadzīgi tiem cilvēkiem. People who are around us, they need us. Tu esi nolikts tur un tieši šajā laikā, tāpēc, ka tu esi vajadzīgs. You are there and exactly in this time because you are needed there. Un tev ir vajadzīgi šie cilvēki. And you need these people. Bet tu nevari šo labo ietekmi, šos labos riņķus palaist no sevis, ja tā par ko runāju par šo vējiem, par šiem riņķiem, par šiem viļņiem. You cannot start these rings or kas labi ietekmē to cilvēku. These reaction like waves. Tu nevari, jā, ripples, jā. Ripples, jā. Tsunami. Jā, tsunami. Jo mums ir vajadzīga ietekme, kas dod dzīvību, nevis nāvi. Because we need to have influence that gives life, not death. Un ja vēlns nāk ar savu tsunami. And if this devil comes with his own tsunami. Tev ir jānostājas pretim. You need to stand against. Zini, kas tad notiks? And you know what will happen. Tad jūra pavērsies, tāpat kā Mozes laikā. Then a sea will open as in Moses' time. Un iziesim cauri. And we will go through. Ziniet, es klausījos, ka kad no akmens, man patika, ka akmens iekrīt ūdeni, rodas sviļņi. And I like this when you said that you drop a stone into water and then these waves begin. Bet es domāju, ka lielāk vilni var radīt vējš. But I think that greater waves can start wind. Svētā gar vējš. Wind of Holy Spirit. Svētā gar vējš rad lielus viļņus. And it can start great waves. Mūsu jūrā mēs zinām, kādi ir viļņi, ja ir vējš. Mēs esam tauta pie jūras. We live near by the sea and we know what waves can be if the strong wind blows. Mēs zinām, kā mums jūrmals krasts mainās no tā, kādi vēji bijuši. And we know how the shape of coast changes depending on winds. Jā. Vējš. Wind. Svētā gar vējš caur mums. Wind of the Holy Spirit through us. Uz lielu ietekmi. It will be great influence. Jāļauj plūst viņam caur mums. We need to let it flow through us. Mēs esam domāti šim laikam. We are meant for this time. Un es, kad klausies par šo vēju, par šo ietekmi. And as I listen about this wind, about influence. Zinat, ļoti interesanti bija, kā Dievs ir atsūties šo komandu šeit. God, very interesting, God has sent this team here. Un viņš zina, kādu vārdu viņš ir devis viņiem. And he knows what word he has given to them.
Un mēs, kad braucām no Rīgas uz Ventspils, viņus vedu. And when we were driving from Riga to Ventspils, I was driving them. Mums, zināt, tur remontēt ceļu pa laikam. And time after time there are road repairs. Mēs varam teikt, šausmas remontēt ceļu. And we could say, oh, nevar again, citā laikā to darīt. Road repairs, laika. Couldn't they repair another time? Bet mums bija jāapstājas. But we needed to stop. Mēs apstājāmies. And we stopped. Tad, kad apstājas cilvēks. And when people stop, viņš sāk skaties apkārt. Kas tur notiek? He start to look around, what is happening around. Oh, labība aug. Oh, this, you have these fields. Oh, stārķi. And storks. Zināt, ka ieraudzīju ves? Do you know what I... So, es to nebūtu tā varbūt ieraudzījusi uzreiz. I couldn't have noticed that. Jo es kā šoferis vairāk koncentrējos uz ceļu. As a driver I concentrate on un the road. Pat, ja mēs esam uz šī Dieva ceļa nolikti, and mums jāiet uz mērķi. And if we are on this God's road, we need to go to the aim, but we need sometimes to stop. Jāapstās un jāpalūkos apkārt, cik skaisti viss. And we need to look around how wonderful everything is around. Tur bija skaists labības lauks. There were wonderful fields. Un bija vējš. And there was wind. Un tu zini, cik tas bija skaisti? And do you know how wonderful was it? Es gribētu, lai nākamo svētdienu Vess atļauj mums ielikt šos skatus uz ekrānu. And I would ask Wes to allow to put these sites on show on the screen. Tas bija Dievs runāja. God spoke. Runāja tā, kad, nu, pa ceļām. He was speaking on the way. Tev jāapstājas. But you need to stop. Un dažkārt ceļš būs jāremontē, tāpēc lai tu apstātos. And sometimes there will be repairs on the road for you to stop. Es runāju tā līdzībās. I speak in parables now. Manā laika, apstājies. I have no time. Please. Sarkanais deg, apstājies. Slow down, it's red light, stop. Un paskaties apkārt. And look around. Kas notiek? What is happening? Cik skaists bija tas lauks. How wonderful is this field. Bet zināt, un tenī brīdī, kad mēs runājam par šo skaisto lauku, un viņš izkāpa laukā un filmēja, un beigās es laidu garām citas mašīnas, es teicu, saku, lai viņas brauc, jo mums šis mirklis ir jāiemūžina. And Wes went out to catch this moment on camera, and he was filming it, and I told other cars to just to go, because we needed to capture this moment. Lai citi brauc, mums ir šis jāiemūžina. We need to, in Latvian it says, eternify, or so you have this recorded. Es arī nebija ievērots, ka tik skaists varbūt lauks. I have also not noticed how wonderful field can be. Kā šīs vārpas cita par citu, viņas citu ietekmē, viņas saprotas no tā vēja, viņas lietas citu. From this wind, these grain, they were influencing each other and tur bija tā kā leaning, and it was like waves. Un, zinat, man tā brīdī sēties, kad es runāju galvā. And the Holy Spirit at that moment told me, tā ir maize, dzīvības maize. This is bread of life. Dzīva. It is live. Viņa kustās. It is moving. Tad, kad citu ietekmē. It influences each other. Es dzirdēju vienu tādu teicienu. I heard such saying. Par vārpām. Un par labām vārpām un par nezālēm. About good grain or good this... Un taugu to. Wheat? Wheat, yeah, un, good wheat. Un nezāles stiebriem. And ar ko viņi atšķirās? In what they are different. Nezāles, bet tagad man te ir... Rihards, viņš pateiks, kā ir pareizi. Rihards knows this. Viņš audzē tādu maizi. He is growing. Dievs viņam ir uzticējis, tā ir liela svētība zemē, cilvēkiem. Tas nav tikai nauda. It is not just business. Vispār biznes mēs neko nevar izdarīt tikai pats sev, lai nedarītu citiem. Tas business nav iespējams. Cannot do anything only just for yourself. Jo viņš var uztaisīt naudu tikai tad. He can make money only then. Ja viņš apmierina citu vajadzību. If he supplies needs of other people. Un tādu vajadzību, par ko šie cilvēki ir gatavi maksāt. And such need for which people are ready to pay. Viņš vispirms skatās, kas vajadzīgs cilvēkiem. From the beginning he looks what needs people have and what do they need. Bet tad atgriežas pie šiem stiebriem. But we come back to grauds, labais grauds, kas iekrīt zemē un izaug.
un ir nezāle, kas patjau. Kā viņi atšķirās, kad viņi izauguši? And how they are different weeds from good grain. Vieniem ir sēklas, otriem ir sēklas. Vieniem ir stiebras, otriem ir stiebras. They have, in basics, they have the same sakņi abiem parts, they have roots, they have these Bet tajā vietā bija seeds afterwards. Tur, kur es lasēju, tur bija teikts tā, kad graudu, nu tas labība, tā teikt, labība, ja? But this wheat, ja? Ja, labība, kad ir gatava. When it is ready. Un viņa ir gatava atdot sevi kā maizi citām lietošanām. And when it is ready to give itself away as a bread. Viņa noliec savu galvu pazemīgi. It is leaning its head downwards, humbling. Bet nezaustāv, tā es nelepni. But the weeds, they are very proud and they are very high lifted head. Bet labība, maize, kas ir gatava sev atdot, kā Kristus. But the bread, which is ready to give itself away, they... Paskatāmies tagad šo skatu. Vēš bija liels un diena bija skaista. Vai tad tuvāk nevar kaut ko dabūt, vai ne? Nevar. Tas ir tur tālāk, jāskatās. Jāskatās tālāk, pats tu, tas nav tik tu. Aiz stabiem. Nā, tie labāk būs. Jā, var redzēt. Tā kā viļņi, ja? It's redzat like viļņi. Waves going over. Tā kā jūra. Like a sea. Un tādiem brīdī es teicu, es saku, bet tā ir maize. And understood, this is bread. Tāpēc Dievs saka, tu esi maize, bet mums nāk, ka mēs grauds, vārpa. And you are grain, and afterwards you bring this fruit. Taisni kā jūrma, vai ne, izskatās? It seems like a seaside. Un Dievs runāja pa ceļnām, kad mēs braucam šur. And God spoke on the way when we were coming to Ventspils. Un šis skats ir tāds, Dievs, pa ceļam vēl pasaka, jā, šis vārds bija pareizs par šiem viļņiem, par šo ietekmi. And God on his way he approves Dievs that this word is correct. Dievs grib, mēs ietekmējam šo, citus, šo pasauli. God wants mēs viļņojam. Us to influence this mēs world. Mēs esam dzīva maize. So we would be bread filled with life. Amen. Dzīvā maize saka, amen. And all bread of life say amen. Amen. Cik es ietekmēšu šo pasauli. Es ietekmēšu šo pasauli. I'm influencing this world together pasauli. With Christ. Kā es ietekmēšu? Man ir apsolījumi. I have promises. Man ir jāizdara kaut ko šajā pasaulē. Es pārdomāšu vārdu. I think over this word, I meditate on this word. Es piepildīšu to. I will fulfill it. Laiks, kad es tikai Dievam prasīju priekš sevis, ir beidzies. Time when I was just asking for myself from God, it is over. Es iekāpu nākamajā līmenī. I step into next level. Es lūkšu Dievs. I will ask Lord. Tieši tā kā Evelin teica. As Evelin said. Kas man jādara? What should I do? Kas man jādara? What I have, what Nē, do ko tu I man have izdarīs? To do? What ko will tu man you iedos? Do for me? Kas man jādara? What do I have to do? Svētais vārds runā. Kas man jādara? Holy word speak to me. Un kā man jādara? And how should I do? Un te es gribētu teikt, ka tik ļoti neaizkavējies, nu, ka tu tur meklēsi un nevarēsi, un neko tu nedarīsi. Nē, es nepaliec arī teikt, ka tu neko nedari. Tik prasi un gadiem prasi un nesaproti. Un tu nekā nedari. And maybe you ask year for after year and you don't do anything and then you at the end you don't understand anything. Viena no lietām, ka tu vari drusku saprast, uz kuru pusi tev jāiet, ir tavi talanti. One area how you can understand which way you should go with are your talents. Tos tu jau tā kā zini nedaudz savā dzīvē. Kas tev labi padodas? You know what you are good at your life. Un Dievs tevi radījis, lai to visu izmantotu savā darbā. And God has created so you could use all these talents in your work. Un es gribu atgādināt Lukas 19. Nodaļu. And I want to remind you Luke 19th chapter. Un tur ir teikts par 10 cilvēkiem, kuriem Dievs iedeva talantus. And there is this story about 10 people to whom God gave talents. Pēc tam viņš iedeva talantus, un ziniet, kā teiks, pēc viņu spējām. He gave talents by their abilities.
Tu spēj, ja tev ir šie talanti. If you have these talents, you are able. Un tad viņš paizgāja projām, un tad viņš nāca atpakaļ. And then he went away, and afterwards he came back. Prasīja par šiem talantiem. And he asked about these talents. Kas ir izdarīts? What have you done? Un pirmais saka, ka man uz tiem 10 talantiem ir atnākuši vēl 10 podi. And one says, I had 10 talents, and I have made 10 more. Otrs teica, man ir 5, un es uztaisīju vēl 5. Others said, I had 5, and I made 5 more. Un tas viens teica, zini ko, tu tāds dusmīgs kungs, es tu tā labi saglabāju, ietin iekšā to savu, to tavu talantu, tā ritīgi satin iekšā tā. And the third one, he said, I saved this talent, I hided it. Ietinu iekšā, lai pat tā īsti nepieskartos viņam tā, ietin iekšā. I very preserved it and... Sviedrautā. I put it in some... Šie apakaļ savu talantu. Take your talent back. Un šim cilvēkam Dievs saka, tu nekrietnais kalps. And to this servant God said, you have to go, you have to leave away. Bet tie bija tikai 3 no 10. Those were only 3 from 10. A kur ir teikts par tiem 7? What is said about those 7? Un es ticu, ka tie 7 joprojām provē. Viņi darbībā vēl, viņiem nav augļu vēl, bet viņi ir ielikuši savus talants darbībā. And I believe that they are still in action. They are doing something with these talents. Tu esi vārpa pilna ar graudiem. You are like this field, full with grains. Ja viņi tev vēl nav nobrieduši, tad reku tie graudi, liec iekšā sevī un gatavojies. Here are seeds put into yourself inside and prepare to bring fruit. Lai tu var izlieties. So you can be fruitful and successful, so you can feed somebody. Lai tev ir augļi. So you have fruit. Ja tev kaut kas neizdodas. If you don't succeed at something. Tu nesaņems lielu uzslavu. You will not receive great nice words or tev neiedos 10 pilsētas vai 5 pilsētas vēl pagaidām. You will not get in charge of 5 or 10 cities. Bet tu esi procesā. But you are in process. Tu esi procesā. You are in process. Tu esi procesā. You are in process. Bet tev arī nepateiks nekrietnais kalps. But you will not hear these words that you are bad servant. Tu vienkārši būs uzticams kalps. You know that you are faithful servant. Bet paņem to, kas tev ir. But take what you have. Un dari kaut ko ar to. And do something with it. Jo laiks ir īs. Because time is short and time is clever. Un ja tev iekšā visu laiku saka kāds, vēl jau ir laiks, vēl ir laiks. Mums ir tāds dziesma latviešiem, vēl ir laiks, vēl ir laiks, vēl ir laiks. And we have in Latvian such a song, it says, we have time, we have time, we have time. Kā tur bija tālāk tā dziesma, ko? Rudens tals vasarai pieskāries. Oh, jā, rudens tals vēl ir. Oh, vasara tikai. It is says that autumn is far away and you just enjoy summer. Un es tad, kad jūs runājāt, abas es iedomājos vienu lietu. And when you were speaking, while you were speaking, I thought kas about one thing. Kas ir tad? Nu, dažiem cilvēkiem nepatīk stādīt dārzu, nepatīk sēt sēklas, nu, nepatīk neko darīt vispār. So there are people who don't like to do anything. They don't like to see, they don't want to plant or take care of the garden. Uztājas savā, nu, kaut kādā zemes gabalā, tikai zāle. And then people un nopļauj zāli. Put grass and they just cut kas ir the grass. Zāle? Tas what, ir zāle. What is grass? It is daudz tikai, nu, kopā. It is like weeds, only very many un tu together. Tu visi tikai apcērp, and you uzputcē, just cut, safrizē. Make them very nice. Un ko uz tādas zālē, ko tur dara uz tādu? Atpūšās, uzspēlē golfu, uzspēlē volejbolu, pasaulvajās. What do you do on grass? You take sunbath, you play some football or golf or volleyball. Tas ir varbūt skaisti. It can be nice. Bet Dievs saka, sēj laukus. But God says, seed fields. Tev jābūt augļiem. Where the fruit will be. Tu gribi apgrāzīt nezāles un neķerties dziļāk nekur klāt. Maybe you want to just to cut the tu šeit dzīvē tik atpūsties.
and you want to enjoy this life and don't dig deeper. Tu negrib dzīvot priekš citiem. You maybe don't want to live for others. Es gribu tev teikt, mums ir jādzīvot priekš citiem, un tas ir skaisti. And live for others, and that is wonderful. Tu no augšas izskatīsies, mēs kopā izskatāmies Dievam kā šādi graudu lauki, ka viņš uzpūš savu vēju, mēs viļņojam. From top we look like these fields, and God just blows his wind, and we are waving. Amen. Amen. Lai tev ir griba būt par tādu lauku. I wish you have this will to be such field. Mēs esam dzimuši šim laikam, lai mēs būtu tie, kas mēs esam. We have born for this time to be as we what we are. Un arvien labāk. And improve ourselves. Amen. Amen. Slav Dievam par šo vārdu, ko Dievs mums atnesīt. Mēs esam ķēniņšu dzimta. Ķēnišu dzimta. Kaiste. Royal family, you could say. Un šī vasara ir īpaša. Šī vasara ir īpaša. And this summer is special. Varētu uzskatīt tā, ka ja tu biji bārene, and could say ja tu biji Hadasa, if you were Hadas or tad this girl without family. Bet tagad no šīs, pēc šīs konferences. But after this conference. Dievs tevi sāk uzskatīt par Esteri. God starts to count you as Esther. Tagad mēs esam Esteres un Mordohai. Now we are Esteres and Mordohais. Mēs esam izauguši. We have grown. Un Dievs grib mūs izmantot. And God wants to use us. Lai mainīt nācijas, nākotnes vēsturi. To change future of the nations. Saprot? Do you understand? Varbūt es runāju tāds liels vārds, un tu esi noguris. I speak these big words and you are tired. Bet es tev pateikšu, tad, kad miesa ir vāja, I can tell when the flesh is weak. Gars ir stiprs. The spirit is strong. Un es runāju uz tavu garu, ne uz tavu miesu. And I speak to your spirit, not to your flesh. Tu esi Ester. You are Ester. Tu esi Mordohais. You are Mordohai. Tu atklāsi sazvērestību. You open these Tu ietekmēs šīs nācijas. These hidden intentions to kill the king and cilvēku you know nākotni. The future. Iespējams, kādam no mums būs jāpārvar savas bailes un jāiet tādā zonā, kur būs baile. And maybe somebody of us will need to overcome fear and go into such area where you maybe have fear. Un man ļoti ietekmē tas, ko stāstīja Mary. And I was very influenced by the Mary's story. Kad tā sieviete, šī sieviete bez telefona jautāja viņa telefonu. And when this lady that didn't have the phone, she asked for your phone. Tā nebija lēdī, laikam, bet nu. This, woman. Un kad viņa iegāja veikalā pakaļ šim cilvēkam. And when you went afterwards to catch this woman. Un tā sieviete teica, man jau cits palīdzēja. And then she said, I got my help somewhere else. Mums vēl ir laiks mainīties šajā ziņā, saprot? We have time to change ourselves. Un cik labi, ka Mērī to pastāst. And how good it is to that somebody tells such things. Tāpēc viņa var pastāstīt šodien tik vienkārši. Why can she tell this so simple? Tāpēc, ka viņa ir jau mainījusies. Because she has changed. Viņa vairs tā nedarīs. She will not do like that. Viņa satiks tādu cilvēku, viņa iedos savu telefonu. And she will, if she meets such person one more time, viņa she will give viņa būs tuvākais phone. Tam, ko Dievs noliks viņas ceļā. And she will be the closest one to the one who God gives on her way. Amen. Lai mums katram tā ir. Mūsu ceļos būs kaut kādi jocīgi cilvēki, kaut kādas lietas, ko negribēsies darīt. Strange people Esi and different uzmanīgs. Strange things, but be ready. Tas var būt tieši Svētā gara pirks, ka tas viss tā notiek. And it can be hand of the Holy Spirit that all things happen like that. Kādam vajag palīdzību, a tev negribas. Somebody needs a tev gribas zālē nopļaut un pasauļoties. And you maybe would like to have grass and just have sun bathing. A Dievs saka, graudu met iekšā. And God says, seed the seeds. Tu izlasi šo, tu dzirdēji vārdu. You read this, you Piepild heard viņu. Word and you can fulfill it. Amen, vairāk nevar runāt viss. Slavu Dievam. Glory to God. Kungs, mēs Tev pateicamies par šo vārdu. Mēs Tev pateicamies par šo komandu. Jēzus vārdā. Kungs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par šīm dienām, par šo vārdu, par šīm liecībām.
for these days. Par gudrību, ko tu nes no savas, no savām debesīm. Mēs tev pateicamies. Par šo vēju no debesīm. Par šo svētā gar vēju no debesīm. Mēs tev pateicamies. Thank you for this wind from heaven. Kungs, mēs jūtamies kā šis lauks. We feel like this field. Kuru tu loci. Which you are bending. Kuru tu ievējo. Which you are waving. Kuru tu savieno. Which you are Tu liec vienam ar otru berzēties. You make us brush. Viļņoties. One over each other. And to be prepared. Mēs tev pateicamies, Kungs. Mēs tev pateicamies, Kungs, mēs tev slavējam par to. Mēs tev pateicamies par šo šiem cilvēkiem, par šo komandu, par Mēriju, par Evelīnu, par Vesu un Dīnu. Un par visiem tiem, kas sponsorē to visu, kas lūdz par mums. Mēs pateicamies. Mēs pateicamies par šo jauno laiku, kurā tu mūs ieliec. Mēs tev pateicamies, ka tu mūs sauc par Esteri. And we thank you that you call us Esther. Mēs tev pateicamies, ka tu mūs iecel ķēnišķā kārtā. We thank you that you put us into Ka tu gribi redzēt mūs sev blakus darot darbus. Ka tu mūs gribi redzēt blakus. And you want to see us near by your side. Un darīt darbus uz šīs zemes, izmainīt šo zemi. And do works in this land in Jesus name. Mēs tev pateicamies, Kungs, un mēs šodien paceļam savu balsi pret visiem ienaidniekiem, pret visām savām šaubām, pret visām savām bailēm, pret visiem nosodījumiem. Jēzus Kristus vārdā. Mēs esam jauns radījums Jēzus Kristus. Mēs esam jauns radījums Jēzus Kristus. Mēs esam jauns radījums Jēzus Kristus. Un mums pieder apsolījumi. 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 Un visi lāsti ir piesisti krustā. Visi lāsti ir krustā. Halleluja, visi lāsti ir krustā. Kristus ir uzticis krustā. Visus lāstus, visus šīs bailes, visus šīs šaubas. Jēzus vārdā. Es tev pateicos, Tēvs. Halleluja, slava Tev. Halleluja. Halleluja. Varbūt iznākt priekšā visi. We would like to ask all team come here in the front. Man tā, ka tev atrādi. Pacels savas rokas. Halleluja, slava Tev. You can lift your hands. Kungs, mēs šodien Jēzus vārdā. In Jesus name. Kungs, mēs Tev lūdzam jaunu svaidījumu. We ask for new anointing. Kungs, atjauno viņu spēkus. Renew their strength. Dod viņiem jaunas gudrības. Dod viņiem šos jaunos ceļus zem viņu kājām, Jēzus vārdā. Mēs Tev pateicamies, Tev, par visu, ko Tu esi atnesis šeit. Par visu Thank šo garīgo varību. Un Jēzus vārdā, Tēvs, dod viņiem šo gudrību sapratni. Father, Kungs, give them wisdom and understanding. Jēzus vārdā, and new challenges. Sirand, da, basidabā šī sitīja. Sūron do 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 bosida bakashi siti robosada bakashi sai. Sūron do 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 bosada bakashida basitiya. Sūro bositi vis yans yans yans. Oshe rabasiti la rabasada bakasetaya. Sūron do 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 bosada bakashida basitiya lora bosada bashisiya. Hera bakasida bashisitiya lora bosada basitiya. Sūron do bosada bositi izliešanas. Izliešanas sūro bosada bositi svētas gars izlejas. Piepild savus darbus on bosada bakashida basitiya lora basitiya. Ronda bossa da bossa da bacca c'era bossa taia loro bossia e randa da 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 bossa sai si do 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 bossa do bocco ci sia si randa da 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 bossia bacca c'era bossi tia loro bossia son do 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 bossa da bacca c'era bossi tia loro bossia son do bossa da da bossi ti isma do tungs la ietekmet nazis ietekmet ietekmet nazis ietekmet roba de soma zia roba sa da bacca ci tia loro bossia si randa da da bossi si da bacca ci si tia loro bossia bossa taia la bossia Oron dodobas, kungs, mēs lūdzam, lai Lord, mūsu tautas, kungs, noliec savus ceļus Tavā priekšā. Mēs Let lūdzam, lai mūsu tautas noliec savus ceļus you, Tavā priekšā. Mēs lūdzam Jēzus vārdā, We Jēzus Kristus vārdā. Name, kungs, izsūti mūs, izsūti mūs,
Izsūti mūs, lai ir pietiekoši daudz pļāvēju. Izsūti mūs, Jēzus vārdā. Izsūti, Kungs, un to, ko mēs nekad neesam darījuši, mēs tagad darīsim uz sida basitīja, Mēs Tev pateicamies, Dievs. Mēs Tev slavējam. Tu varnēs, Dievs, un mēs Tev pateicamies. Mēs Tev slavējam. Slavējam svētā garvēšanā. Let the wind of the Holy Spirit come. Svētā garvēš. Wind of the Holy Spirit come. Svētā garvēš. O, sida baši siti, vasara basiti. Jēs vārdā. Halleluja. Amen. Amen. Jauns laiks. New time. Jauns laiks. New time. Jauns laiks. New time. Amen. Amen. Halleluja. Mēs varētu uzdziedāt vienu dziesmu. Tu, ka tad mēs tāds visi sagurus. Kā, varam? Tas kungs ir mans gans, ja? Nē. Nē, kaut ko citu. Labi. Kaut ko citu. Nu, nākat mudīgi šurpu, kur ir visi, kāpēc? Jā, šito te kaut ko. Az. Kur Andrejs? Nē, lai viņš paņem atīk savu. Pasauc Andrei, lūdzu. Vaši, man saungiem. Sing. Nē. Nē. Izkustamies, izādāk mēs tūtās. Esam tie grauzi. We can move and like those in the wind. Halleluja. Ja mēs bijām akli, Dievs grib mums darīt redzīgas. Amen. Tāpēc viņš runā. Jā, un ja aizmieguši, tad viņš ir pamodināt. Un pat ja nomiruši, tad viņš augšām ceļ. Tā kā, halleluja. Viņam patīk dzīvie, tie, kas ir dzīvi, kas viņu slavē. Jo tikai dzīves var slavēt to kungu, tāpēc Dievam patīk dzīvi cilvēki. Halleluja. Halleluja, kungs, mēs Tev pateicamies par šo laiku, ka mēs varam Tev slavēt. Halleluja. Ja mēs esam brīvi, lai dzīvot priekš Tevis, mēs esam brīvi, lai slavēt Tevi. Halleluja, halleluja. Tās mēs Tev pateicamies par šo komandu, par šo vārdu, par šo laiku. Lai tas, ko mēs esam saņēmuši, lai tas nekur nepazūd. Lai tas vārds, lai paliek, lai tas, ko mēs esam dzirdējuši, par ko mēs esam pārdomājuši. Jēzus Kristus vārdā. Halleluja, halleluja. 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 Pasaka, es esmu brīvs. Es esmu radīts brīvībai. Es esmu radīts Dieva slavai. Halleluja. Es esmu radīts tādēļ, lai Dieva mīlestības ar manī varētu izplūst un darboties tajā vidē, kurā es esmu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Caur tevi aklais redz, caur tevi mēmais teic, caur tevi visdom dzīvs, caur tevi sirdis dzied, no tevis tumsā bēg, tevis dēļ man dvēsle dzied, esmu brīvs, es esmu brīvs. Caur tevi aklais redz, caur tevi mēmais teic, caur tevi visdom dzīvs, caur tevi sirdis dzied, no tevis tumsā bēg, tevis dēļ man dvēsle dzied, esmu brīvs, es esmu brīvs. Esmu skrietis brīvs, esmu skrietis brīvs, esmu dejot brīvs, esmu dejot brīvs. Tev vien dzīvot esmu brīvs, tev vien dzīvot esmu brīvs, esmu brīvs, es esmu brīvs. Esmu skrietis brīvs, esmu skrietis brīvs, esmu dejot brīvs, esmu dejot brīvs. Tev vien dzīvot esmu brīvs, tev vien dzīvot esmu brīvs, esmu brīvs, es esmu brīvs. Sāk savā dzīvē! Caur tevi nāk valstība, caur tevi nāk uzvārā, caur tevi man baiļu nav, caur tevi mans pārādzēs, caur tevi ir uzvārā, tevis dēļ man dvēsle dzied. Esmu brīvs. Saki! Es esmu brīvs. Esmu skrietis brīvs, esmu dejot brīvs, esmu dejot brīvs. Tev vien dzīvot esmu brīvs, tev vien dzīvot esmu brīvs, esmu brīvs, es esmu brīvs. Esmu skrietis brīvs, esmu skrietis brīvs, esmu dejot brīvs, esmu dejot brīvs. Tev vien dzīvot esmu brīvs, tev vien dzīvot esmu brīvs, esmu brīvs, es esmu brīvs. Es esmu brīvs, es esmu pilns ar drosmi, es esmu brīvs. Es esmu brīvs, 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 es esmu brīvs. Amen! Amen. Esmu brīvs. Yes. But maybe who wants after lunch? Yes. Es gribu pateikt vienu lietu, kamēr stāvat klāt, kamēr vēl neesat aizmiguši atkal. While you are still awake and standing, I want to tell one thing. 26. Jūlijā, pasaki, 26. Jūlijs. In 26th of July. Sestdien. Saturday. Kristīgās kultūras pasākums mēs viens otram Ventspilī. In Ventspils will take place a Christian culture event. Zirnau parkā. We each other in park of 12. Bērniem. Mills. 12. Bērniem. In 12 at 12 o'clock for children. 15. Kristīgās mūzikas festivāls. At 15 o'clock the festival of Christian music. 18. Vakar koncerts. And at 6 o'clock evening concert. Un 21. And 21 o'clock. Ir jauniešu koncerts projektors. And there will be projector, it is youth concert.
Pastāstīs visiem. You can tell to everybody. Un 8. 9. augustā šeit būs mūsu mācītājs Aleksejs Liģājevs. And the 9th, 8th of, and 9th of August there will be, here will be our pastor Aleksej from Riga. Un vēl es gribu nedaudz man te uzrakstīt maz zīmīt. Here was a little sign. Kas dzirdēja vakar arī tas liecīt. Who heard this testimony of Arita yesterday? Dievs strādā, vai ne? God works, you know. Pa lielam. Zini, kā viņš kaut kas sasaist visu kopā. He somehow connects everything together. Šorīt, zini, kas atklājās? And do you know what we discovered today? That this family... Es pasūtīju šo te viesunamu līdz mēneša beigām. That made reservation for almost 1 month. It's not nobody else. Kā mūsu lielīs tantes meiteņas nākamie vecāki. As future family for Lilias for Aunt Lily her daughter. Un cik labi, ka Dievs tā saliek visu kopā, viņš pārņem mūsu gribu un tad viss notiek, vai ne? When God has our will, then he can do things through us. Vai šī ģimene dzīvo šajā namā, un ir svētīga un let this family during this stay be blessed and stay in this apartment. Un lai viņi bieži grib braukt uz šo zemi. And we wish that they would return back to Latvia again and again. Lai viņi bieži redz savu meitiņu. That Lilija could see also her daughter more often. Dievs kaut ko dara Lilijai. Tavs lūkšanas ir uzklausīts. God does something. Šis ir tāds maz tāds smarža no Dieva. This is like small fragments from God. He knows everything. Pat ja visi vēl nesaprotam. Even if we don't understand everything. Pateicību pienesam. Tev, Kungs, visā devējām. Tu sniedz maizi dienas. Tāds mēs lūdzam sētīt.